Re, viss ēters ir te! Bet no oktobra Rīgā un pierīgā onkoloģijas pacientiem, kuriem nepieciešama paliatīva aprūpe mājās, tā ir pieejama bez maksas. Tā paredz aprūpētāju, kas dienā strādā 8 stundas un slimniekam tiek sniegt arī medicīniskā palīdzība. Tas ir nozīmīgs atbalsts pacientu tuviniekiem. Organizācijas Hospice LV vēlmei nodrošināt cilvēkiem cienīgu aiziešanu atsaukusies Labklājības ministrija pilotu projektā sedzot nepieciešamo finansējumu. Pēc gada šādai aprūpē jākļūst par visiem pieejamu pakalpojumu. Turpina Aija Kinca. Mēs tev vien muzikālu sveicien, jo es zinu, ka tev ļoti patīk vijola. 8. decembris – Gunāri. Gunāram priedniekam vārda dienas sveicienu sarūpējis viņa aprūpētājs Edmunds. Tagad Gunāra istabā aizņem slimnīcas gultu un skābekļa aparāts. Par šādu aprūpi viņš ir pārsteigts un priecīgs. Visi kārtībā es patīkam pārsteigts. Lai gan aprūpētājs palīdz, Gunārs daudz ko dara pats. Eka no patras mēģināja bārdu nozīmēt. Labi, tur šķēris iedot, ja jums pašiem atradīsies. Bez jokiem esot grūti, to atzīst abi. Gunāra aprūpētājs ir muzikants. Viņa dzīve mainījusi pievēršanās ticībai. Kā kāzu un krogu muzikants bija nodzēris aknes pa 13 gadiem, bet mani atrada vismarinais. Aprūpētājiem pati galvenā spēja esot prasmi uzklausīt un nedusmoties. Nedrīkst, pacelt ne balss, bet jābūt mierīgam. Projekta vadītāja stāsta, ka aprūpētāji rūpīgi atlasīti. Lai ne tikai spētu mehāniski darīt darbu, bet ieliktu tajā savu sirdi. Aprūpētājs darbojas 8 stundas dienā. Ģimene var doties uz darbu un atstāt tuvinieku mierīgu sirdi. Mēs galvenokārt aprūpējam onkoloģijas pacients, tātad paliatīvās aprūpes, kas jau ietāda otrs posms, kas ir smagāki, ja, un kur vajadzīgi dažādi palīgu līdzekļi. Mēs dodām tur gultas un skābekļa aparāti. Lai saņemtu šādu aprūpi, pietiek ar ģimenes ārsta rekomendāciju. Izmaksas sedz Labklājības ministrija. Kopš oktobra šo pakalpojumu saņēmuši 30 cilvēki. Šeit ir kopā sociālais darbs un medicīna. Viss vienā. Nav cilvēkiem jāskrien, jāmeklē, jāraksta iesniegums, kur tāda pakalpojuma un kur tāda. Viss vienā. Šis ir pilotu projekts. Mēs izmēģinām un strādājam pie tā, lai Latvijā šāds pakalpojums būtu uz mūžīgiem laikiem, kā tas ir normālās valstīs pasaulē. Pa logu redz, sniegs vēl nav nokurs. Tā jau ziema vēl turpinās. Man taču ir maziņš turpinātājs, tā ka mana vieta ir brīva 11. mēnesīts. Mazs dēls? Jā. Pie lielā autobusa stūras Gunārs ir izbraucis visu Eiropu. Viņa lielais sapnis būtu vēlreiz apciemot Lurdu. Es jau ceru, ka viss tā atgriezīsies. Es neilgšu savā cerībās, bet citādāk nav jāatdzīvot. Aija Kinca, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.